Sveiciens! 14. jūnijas un 2014. Gads. Šodien esam Mārkulīča šautuvē. Nu, notiek purnomlīša kausas. Notiek jau 7. reizi. Vairākas interesantas disciplīnas. Viens no arī tādiem profesionālākajiem pasākumiem medniekiem. Medniekiem LV šāds pasākums vienmēr atbalsta. Un tādēļ arī nākam un Medniekiem LV TV projektā par šādiem pasākumiem stāstam, lai pēc iespējas vairāk mednieku uzzinātu un iespējams nākošajos gados ņemt arī savu dalību. Vārds Rolanda Marlovski. Tā, līdzināties. Vierā. Sveiki, mednieki! Sveiki, sveiki! Nu ko, man liels prieks redzēt jūs atkal kuplā pulkā, kārtējās purno mužas sacensībās. Nu ko es gribētu novēlēt, lai jums labs gara stāvoklis, lai nedreb roka, un lai šajā dienā, teiksim, katram būtu labākais rezultāts mužā. Lai veicās! Kādas sajūtas ir organizējot, tomēr nav pirmā reize, nav otrā reize jau tāds pasākums ar savu vēsturi. Kā šogad? Nu, sajūtas jau ir ļoti pateikamas un tagad ir jau, ja pirmās reizes bija nedaudz uztraukums, jo jebkurus mačus organizējot, gribas, lai viņi labi norit un, protams, ir liela vēlme, lai, teiksim, sabrauc daudz dalībnieku, jo patiesībā teiksim, nav atkarīgs no tā ieguldījuma, jo ieguldījums vienmēr ir pietiekami liels, gan darbā, gan naudā, un ja atbrauc, teiksim, 300 vai 100 cilvēki, tam nav starpība, tad jo vairāk, jo labāk. Nu. Un, nu, sajūtas ļoti labas, tagad tādu uztraukumu nav, tas ir kā pieradums, un prieks, ka, teiksim, kad arī tā kā jau 8. reizi, tad ierindā ir, nu, 60% vismaz ir patstāvīgie tie, kas braukā uz mūsu mačiem, uz citiem mačiem, veči, kam patīk, teiksim, šaut, un kuriem tas ir tā kā dzīvesveids, un kuri iet uz rezultātu, un, nu, mēs, protams, cenšamies, teiksim, veicināt to, lai tiem cilvēkiem būtu vēl lielāks stimuls trenēties, šaut un nodarboties ar to, kas viņiem vislabāk patīk. Šodien šī reize ir īpaši, varbūt pastāst nedaudz par kombinēto medību šaušanu, kā tiks veidot komanda, ko tas nozīmē un ko tas dos, teiksim, Latvijai, tas kaut kādu Latvijas vārdu pasaulē droši vien nesīs, varbūt kaut kādu komentāru par šo. Nu jā, šogad mēs nolēmām, teiksim, veidot šo komandu un braukt uz Somiju, uz mačiem, kā Purnava mužas komanda. Jā, tā vēlme bija, lai, teiksim, lai gan Latvijas vārds, gan arī Purnava mužas vārds, teiksim, izskanētu tālāk, jo tur, es saprotu, ir daudz dalībnieku no daudzām pasaules valstīm, un, nu, es domāju, ka šīs ir tās lietas, ar ko mēs varam iziet pasaulē, jā, jo, nu, gan jau ar sportu, jo cilvēki to šeit nodarbojās, un, protams, ka varbūt visi nevar atļauties paši, teiksim, savākt līdzekļus, lai izbraukātu kaut kādu, teiksim, pasaules tur posmu, un tāpēc, jā, tāpēc šogad mēs nolēmām to atbalstīt, tātad pilnībā nofinansēt komandai visus izdevumus, kas saistīti ar braukšanu uz turienu, dalību tajā, un, protams, ka mēs ceram, ka, nu, skatoties uz rezultātiem, kā mūsu čaļi šauj, es domāju, ka, nu, ja ne pirmā, nu, tad nezinu, nu, var būt sliktākā gadījumā, otrā vieta ir garantēta. Goda pedestāls būs. Jā, būs stabili. Es pilnīgi noteikti ceru, jo savādāk mēs neliktu to kārti uz to. Varbūt tā kā lielā daļa mednieku nesako ļoti līdz visiem notikumiem. Varbūt pastāst, kas tas ir kombinētā medību šaušana. Tā ir tā kā mednieku augstākā pilotāža, bet varbūt tāds īsts komentāriņš pa detaļām. Nu, varbūt es nebūšu tā 100% kompetents pa detaļām stāstīt, es tā vairāk varbūt vispārēju, bet, protams, kad kombinētā šaušana tā teiksim, pierāda
mednieka šāvēja sportista tādu universālu prasmi, jo faktiski mēs zinām, tas ir teiksim, dažādi šaušanas veidi ar dažādu munīciju. Un, nu, katrā ziņā es domāju, tā ir augstākā pilotāža, kas prasa no cilvēka tiešām ļoti labas iemaņas un pieredzi. Labi, novēlu, lai ļoti sīkmīgs pasākums noteikti, lai laba komanda nokomplektējās un ir goda piedestēla pēc iespējas augstāks pakāpiens. Laiks arī uzlabojās. Paldies liels un veiksmi! Paldies! Pastāsti, kā šodien diena kļuva ļoti laba, laiks kļuva ļoti labs, neskatoties to, ka no rīta bija slikts. Pastāsti, kā atmosfēra, kā ievēro noteikums drošības tehnikas dalībnieku un kā šauj? Diena kļūst vienmēr labi, jā. Dienā paņem līdz lietas sāk, mēs savukārt sabojam nojumus, tāpēc lietas arī neuzlīja. Noteikumi tiek ievēroti, viss ir jaukā noskaņojumā, tāpēc pašlaik prieks par visu notiekošo. Tev kā šautuvs saimniekam, kā galvenajam tiesnesim, kādi ir tie pirmie iespēja par rezultātiem? Nē, es pat ieskatījies rezultātu lapās, bet cik sapratu šeit joprojām, laikam labākais rezultāts ir Lapiņam Mēnāram, kas arī ir to pelnījis, kas arī ir iemācījies šo šaušanas veidu, kas to pieprot. Kā tu uzskati šāds pasākums un vispār šaušanas sacensības tieši ir noderīgs medniekiem? Bet, protams, tie, kas šautuvēs šauja tie mednieki, kad aiziet uz mežu, viņi nekad nesaka, kad mežā ir savādāk. Tie, kas nenāk uz šautu, tie tā saka. Tā ir, jā. Un kaut kāds varbūt tāds komentārs par šo kombinēto medību šaušanu, tas ir kaut kas jauns. Kā tā disciplīna izpaužās? Nu, tā ir tāda starptautiska šaušanas disciplīna, ko citās valstīs jau labu laiku šāvi. Pie mums viņa tā īsti nav iegājusies. Vairāk viņa ir populāra Igaunijā un Lietuvā. Tur arī ir lieliskāk šāvē. Mums ir nu, Lapiņš Ēnārs. Nu, mums kādi 5-6 varbūt sanāk, bet noteikti, kad soli priekšā ir Igauņa un nu, Lietuvieši. Šī ir tāda kombinēta. Tur jau nosaukumā visi pateica kombinētā medību šaušana. Tā ir medību šaušana. Šautuvē. Tātad tiek pielīdzināts kaut kāds skrejošais zvērs, kaut kāds stāvošais zvērs un lidojošie putni. Tā kā tiek aptvērt principā visi medījumi dzīvnieki. Respektīvi, ja mednieks iet uz medībām, ne tikai tiksim, uz dzinēju medībām, bet medī gan uz gaidu, gan putnus, tad viņš jau faktiski to pašu dara arī dabā, bet te tas viss sakoncentrēts tādā vienā disciplīnā. Tieši tā. Nu, arī šie dzīvnieki, kā jūs redzat, ir dabiskā izmērā un mērķa zona nav nemaz tik viegli ieraudzama. Ir jāvadās pēc kaut kādu kāju un ķermeņu izvietojumu, lai to apītenītu desmitniekā. Un tad es saprotu, ka šis ir pirmais gads, kad ir kombinētā medības šaušana, bet droši vien, ka tā tradīcija tad dzims un tas turpināsies arī uz priekšu. Nu, cerams, ka attīstīsimies visādā nozīmē, bet šis šaušanas veids ir arī, kā pasaulē ir zem kaut kādām sporta federācijām, šis šaušanas veids ir zem Sportinga federācijas. Faktiski Sportinga federācijā viņš būtu tālāk jāizkopi. Bet nu, ir arī citu variantu, piemēram, Lietuvā kombinātā medību šaušana ir atsevišķa federācija nodibināta. Varbūt, ka mums arī kaut kas tāds ir vajadzīgs, jo nu, mēs esam vairāk tā kā Latvijas šaušanas federācijas biedri, bet pat cik Sportinga federācija aktīva tur nenodarbojamies, mēs to darām un esam gandarīti, ka Sporta veids attīstās, vai nav svarīgi, kurš viņu attīst. Viss cieņi jums par to. Varbūt, kad ir nākošais sacensības, kas notiks Mārkulīčos? Nākošās sacensības ir 20, precīzi neatceros 20, nu, kaut kur 20. Jūlijā, apmēram, sestdienā tie Mārkulīča kausi, un atkal šeit būs sacensības. Arī ieskaits posms, skrievišā mežcūkā tas būs. Un arī tajās var piedalīties, ir kurš mednieks, kas to vēlas? Vienmēr tā ir bijis. Pastāsti, tad kā ir šādu pasākumu uzorganizēt no praktiskā viedokļa? Cik daudz laika, cik daudz naktas negulētas, cik daudz stundas pavadītas, braukājot, runājot? Nu, principā nav grūti uzorganizēt, jo tomēr ir daudz labi cilvēki, kas palīdz atbalsta. Jā, un paldies Mārkulīču šautuvei, kas padara lielu daļu darba. Tīri, lai labi justos šeit cilvēki. Mums jau atliek tikai faktiski piegādāt to, ko viņiem vajag tur dažreiz kaut ko palīdzēt vai arī finansiāli atbalstīt, tā kā nav grūti. Kadrā gadījumā pa naktī mēs guļam. Ļoti labi.
Kā ir ar balvām? Tās arī palīdz sagādāt citiem, tās pamatā sagādāt jūs? Pamatā sagādājam mēs paši, jo nu, priekš medniekiem mūsu veikalā balva pietiek. Atliek tikai pastaigāt pa viņu, paskatīties, kas varētu būt tāds, kas varētu cilvēkiem patikt. Vai, nu, principā pēc principa man gribas tādu lietu, nu, es arī viņu paņemu un nolieku pa kā balvu. Pats arī piedalies šaušanai, saprot, ka tas nebūtu ētiski, bet vai sacensībās vispār piedalies? Es pats personīgi nepiedalos, bet mūsu darbinieki piedalās, kāpēc gan ne. Jo, nu, teiksim, piedalīties būt līderos vai nelīderos, bet tomēr, nu, es labāk gribētu, lai viņi būtu līderos. Tas tikai apliecina to, ka varbūt tās pareizie cilvēki pareizā vietā strādā. Bet taisnību sakot, tā jau ir, jo šeit jau viss ir objektīvi, ja tu šauji un trāpi, nu, tad kāda atšķirība, kur tu strādā? Nu, tieši tā, un pēc tam cilvēks atnāk uz veikalu, un viņš redz, ka viņš runā ar cilvēku, kurš tik tiešām zina to lietu, ja, nevis, nu, kā mums bieži gadās, ja, kad, nezinu, tur es sākšu tirgot, piemēram, lidmašīnas, viss smiesies. Un pastāsti, ko tad mednieks trāpīgākais šāvējs un pārējie arī iegūs šodien? Tradicionāli vislabākais šāvējs iegūs mūsu skaisto purnaumuižu skausu, kur ir iespējams apskatīties jau tagad. Protams, ka katram uzvarētājiem no trīnieka ir medaļas, diploma un arī šādas tādas piemiņas balvas. Bet šogad pirmo reizi mēs esam nolēmuši kā galveno balvu pasniegt sešiem labākajiem, kas būs iegūši tiesības piedalīties Eiropas čempionātā Somijā. Un mūsu plāns ir izveidot purnaumuižas komandu, kas dosies 2.-3. jūlijā, ja nemaldos uz Somiju, un pārstāvēs purnaumuižu un Latviju. Lieliski. Zinu arī to, ka jums ir izloze, kurā ir iespējams iegūt lieliski balvu šeit uz vietas. Varbūt pastāst arī par to? Un tā ir mums tradicionāls tāds marketinga triks, godīgi pateikšu. Atvedam šo to, nopērkat pa 20 eiro, saņemiet kuponu, sagaidiet vakaru un izlozējiet sev M12, Mauser M12 šogad. Citus gadus ir bijuši citi ieroči, nākošu gadu nezinu kāds būs, bet šogad ir Mausers M12. Ļoti jauka karabīna, varētu teikt, nu, tā no budžeta klases, jā, kas principā jebkuram medniekam, es domāju, būs ļoti, ļoti noderīga. Tur var piedalīties tie, kas piedalās sacensībās, ja bija kurš klātesošais? Ka tātad jebkurš, kurš atrodas šeit, nav jābūt ne medniekam, ne šāvējam, vienkārši līdzjutējs, tātad nopērk odu līdzekli, un, teiksim, ja, piemēram, šāvējam ir kundze līdzi, viņi nopirks odu līdzekli, nu, droši vien, ka tad šāvējs varēs saņemt kundzes slaimēto balvu. Izlozes tātad uzvarētājs iegūs šo ieroci, pastāst varbūt īsumā, kas tas tāds ir un ko ziemā ēd? Mauseris M12 tika sākts ražots pagājušajā gadā, pagājušo gadu divā viņš pirmo reizi tika prezentēts. Tātad visiem zināmās Mauser firmas budžeta klases ierocis. Šādam te ierocim cena ir veikalā 1500 eiro. Pieejami viņi ir visos ierastajos parastajos kalibros, sākot no 243. Vinčestera un beidzot ar 9,362. Ir tāpatās arī Magnum kalibri. 7 rem magnum, 300 vinmag. Izpildījumi ir divi veidi. Viens ir tātad plasmasā, sintētika, un otrs ir kokā. Savukārt kokam ir arī savukārt divi veidi. C1 un C2. Tātad C2 ir mazliet labāks koks, mazliet skaistāks, kas vēlās kaut ko mazliet cēlāk un mazliet dārgāk. Ja? Bet koka, parastais koka mauzerīts maksā 1600 eiro. Nu, salīdzinot ar, kas viņam būtu, teiksim, salīdzināms, nu, jebkurā gadījumā, uzskatam, ja, kad viņš ir virs sako tipa karabīnēm, ja, nu, kaut kur zem Mannlicher. Tā varētu salīdzināt. Ja, šādā te klasē. Ļoti vienkārši, kāpēc viņam ir tāda cena tik zema? Tādēļ, kad šie ieroči netiek nekādā veidā ķūnēti, nav iespējams nekādas opcijas par kaut kādiem dizainiskiem elementiem faktiski. Ja. Faktiski viņiem ir, varētu teikt tā, rūpnieciska līnija, uz kuras tiek ražoti, un tādā veidā rūpnīca panāk šo te ekonomisko cenu. Tāds labs darba zirgs, reāli. Ļoti labs darba zirgs. Ļoti paklausīgs, ļoti, ļoti labi nostrādāts, jā, jo, teiksim, no aizslēgts strādā vienkārši perfekti. Jā. Aptver ir izņemam, jā. Aptver ir izņemam 5+1 patrona. Un atšķirībā no dažiem citiem ieročiem ir izņemam aptver. Tā ir tāda interesanta poga, kuru nevar nejauši nospiest. Pazaudēt līdz ar to neko nevar. Nu, protams, kad gribētu teikt tā, pazaudēt var pilnīgi viss pie zināmiem apstākļiem.
Bet, protams, ka tas ir drošībai, ka to nevar izdarīt. Atšķirībā no M03 Mauserā, šeit tātad nav maināmies stobri, ja, kā es teicu, nu, faktiski nav nekāda opcija. Ir tāds, kā ir, ja, bet, ko gribu pateikt vēl, tātad optika stiprinās uz bāzītēm, kas tiek piestiprināts vai uz vīveres sliedes, un ir iespējams arī mainīt optikas, ja, kas daudziem šobrīd ir interesanti, tādēļ, kad tomēr Latvijā no šī gada ir atļauts lietot medībās uz meža cūkām un dažiem citiem zvēriem nakts redzamības tēmekļus. Visā šī sakarībā viņš ir ļoti labs, kad ļoti vienkāršo šīs te optikas mainīt un nezaudēt precizitāti. Labi, un varbūt praktiski pademonstrēt trīs pozīciju drošinātāju. Jā. Ko viņš nozīmē? Aprīkots tātad ar trīs pozīciju drošinātāju. Pirmā pozīcija, kad jūs nevariet izdarīt neko, neatvērt, neizšaut. Otrā pozīcija, kad jūs varat ierocis atvērt, bet izšaut nevariet. Tad tas ir, lai izlādētu droši. Tieši tā. Un trešā pozīcija, ja, kad kaujas gatavība un jūs varat izdarīt šāvienu. Labi, tad tas, kas šodien būs laimīgs, es domāju, ka viņam būs ļoti liels prieks arī tālāk izmantot šo ierocis praktiskajās medībās. Paldies, Lies. Paldies. Sacensību dienā skatoties, ar kādu entuziasmu dalībnieku šauj un ar kādu deksmi viņi sacenšās par vietām, ar kādām zināšanām viņi veic savu ieroča ieplasošanu, tēmēšanu, šaušanu, jo vairāk mūsu mednieki piedalīsies šādās sacensībās, jo labāk un korektāk viņi pārvaldīs savu ieroci un nenotiks dažādi negadījumi, kā mēs zinām šajā nedēļā mednieks neveiksmīgi pats sev sašāv. Labi, ka ne letāli, un labi, ka tikai sevi, nevis kādu citu. Nu, līdz ar to, jo vairāk šādi pasākumi notiek, jo labāk, un jo vairāk viņus piedalās kaut vai viens cilvēks no kolektīva. Viņš atbrauc, viņš savu pieredzi nodod arī pārējiem, un viņš ir kā etalons, kam liedzināties. Tādēļ nākotnē būtu labi, ja no katra kolektīva tas būtu tāds ideāls, mums viens mednieks piedalītos šādās sanesībās. Un, protams, šeit būs interesanti, kas galu galā formēs tos sešus vīrus, kas pārstāvēs Latviju kombinātajā medību šaušanā Somijā, bet vismaz mūsu novēlējums ir, lai viņiem veicās iegūt pēc iespējas augstāku vietu. Pur no mūža šobrīd ir vienīgā, kas tā atbalsta Latvijas vārdu nesušanu pasaulē kombinātajā medību šaušanā, bet tā būtu atbalstām praksis, ka arī citi komersanti vai turīgi mednieki pievienotos, lai no Latvijas būtu nevis viena komanda, varbūt trīs, varbūt piecas, varbūt desmit. Jo faktiski mēs esam maz valsts, bet mums ir ko lapoties, un kādēļ arī šaušanā mēs nevarētu lapoties. Iz Minska, Belarusi. Znači, tu iz Minska? Kā da, Olga. I vi ahotnik? Da, načinajuši. Načinajuši, это da. Как? Učuš strelēt sportsvit klubi. Ну, в охоте практически участвуете или... Да. Да, я работаю коммерческим директором в журнале «Охотничьим» в Беларуси. И как? Журнал? Какие успехи в охоте? В охоте утка, гусь, все. А большие, копытные еще нет? Ездим на охоту, но не стреляю. Почему? Потому что нам, женщинах, немножко другие правила получения лицензии и так далее. Нужно сдать экзамен по стрельбе. Сначала нужно сдать экзамены по стрельбе, именно на копытных. У нас общий экзамен. Ну, это у вас вообще все правила другие, у нас совершенно другие правила. Ну да, но главное, что охота есть охота. Охота? Даже в Африке. Да, охотники, животные и природа – это самый важный процесс. Она везде хороша. И в республике Литва, Латвии безумно, безумно хорошо у вас, красиво. И много опытных охотников. И стрелков, потому что у нас немножко все по-другому. Почему к вам приезжаем, учимся, смотрим. И люди у вас хорошие. И как вам супер. Мероприятие? Супер. Второй год, все нравится, замечательно. В следующем году тоже будете? Обязательно. Уже будем участником. А, ну это очень хорошо. Так что встретимся в следующем году. На охоту тоже бывали в Латвии? Да. Вот у Роланда, Пурнова Муиза приезжаем осенью обязательно. И на кого? На копытных. Загонная охота. Ну и как вам нравится, как охота построена? Организована. Значит, как же это, господи, называется-то, а? Техника безопасности у вас соблюдается очень сильно, и этому мы уже приучаем своих охотников.
потому что у нас в этом есть проблема, у вас в этой проблемы нет. Да, у нас были пара годов, когда не было ни одного несчастного случая, но прошлой неделе один охотник себя рук. Ну, вы стараетесь и соблюдаете все эти правила, это самое важное. Главное стараться соблюдать, по-другому никак. Добрый день, откуда вы? Из Литвы. И представьтесь. Вальдес Жало, я сам представитель фирмы The Alarms, директор. Очень приятно, очень хорошая погода, очень интересное соревнование. Думаю, что после этих соревнований мы тоже что-то подобное будем проводить в Литве. И вы тоже участвуете в соревновании? Да, обязательно. И какие успехи? Ну, по тарелкам не очень, а по бегущему кабану доволен. Потому что у вас, я вижу, по бегущему кабану очень популярно стрелять, и охотники даже оружие делают специально, приспособления всякие, и очень метко стреляют. У нас пока это не модно. Я стрелял с простым ружьем, выбил 90 и 91, и доволен. Ну, хороший результат, хороший. И как практической охоте? Какие успехи? Хорошие трофеи в этом году или в прошлом сезоне? Ну, могу сказать, что если бы, чтобы были успехи, надо охотиться. А у меня пока работы больше, чем охоты. Пока успехов никаких. В Латвии тоже побывали в охоте? Да, в Латвии бываю в году 2-3 раза на охотах. Если сравнить, как в Литве охотятся охотники, и как в Латвии, какая разница и что общее? Ну, не могу сказать, что очень большие какие-то разницы. На соревнованиях могу сказать, какие разницы. На соревнованиях у вас очень спокойно. Очень спокойные люди, они не спрашивают ни судьи, ни смотрят свои там результаты. На охоте я не могу сказать, нету каких-то больших очень разниц. Все-таки мы в севере, если по сравнению с Литвой, поэтому мы такие... Ну, наверное, у вас больше лося. Да. Tātad, Jānis Tibermans, pastāst, kā iet šaušanā šodien? Ne īpaši labi. Izšaušu cūku un pietiksies. Šodien cūku izstās, ka labi varētu iet. Un citur visur kā? Nu, sportiņš tā. Švakāk. Nezinu. Kas vainas? Nevar pateikt, tas ir kā mans mīļākais tā kā veids šķīvu šaušanu. Bet, nu, grūti pateikt. Kaut kas pietrūks, noteikti treniņi. Pastāsti, kas šeit notiek, ko šeit mednieks var izdarīt, izbaudīt? Šeit ir pneimatikas šaušana. Nākam šaujam. Varbūt vairāk par disciplīnu, teiksim, attālums, ieroči. 10 metri. Un ieroči divi ir jūsēji, bet ja kādam ir līdz savējais, tad arī var nākt. Nē, šauja tikai ar šiem ieročiem. Jā, tikai ar jūsu ieročiem. Skaidrs. Un cik maksā? Pirmais šāviens 3 eiro, un kāds nākošais 2. Un cik kopumā jāizšauj, lai sacenstos šajā disciplīnā? Nu, tas ir no katra paša atkarīgs. Ir, kas nāk vairākas reizes un cenšas savu pāršaut. Pats sevi. Tad mums atzinsība pašam ar sevi. Nu, tas ir interesanti. Ieroči ir piešauti un atliek tikai viņu paņemt rokās, notēmēt un šaut. Ja, tieši tā. Un no atbalsta vai no rokas? No rokas. Nu, 10 metri no rokas. Nav nemaz. Nav gan. Un kāda ir šodien atsaucība? Nu, sākumā... Bija labi, nāca un viss kārtībā, bet aizgāju uz citām disciplīnām. Pēc kāda laika būs atkal. Labi, veiksmīgi. Paldies. Pastāst, varbūt šajā pasākumā ir tikai šaušanas tā vairāk un tāds ļoti liels tādas aktivitātes it kā nav, bet varbūt kaut kāda odziņa šajā pasākumā. Jā, visi mednieki ir aicināti testēt lielisko auto, spēcīgo auto Toyota Hilux, ar ko jebkurš var braukt izmēģinājumu braucienos. Kā arī vakar pusē būs lieliski kūpinājumi no abas un iespēja laimēt grilu, lielo grilu no abas. Tā kā ir ko darīt visu dienas garumā, ne tikai šaudu. Tātad tie, kas šeit atbrauc šodien, pirmkārt ieguva ļoti labu laiku, otrkārt ieguva iespēju notestēt spēcīgo Hilux. Oļek, pastāsti, ko medniekam dod šādu mašīnu?
šita mašina ir ļoti stipra, izturīga. Ja salīdzinot ar apģerbu, var pateikt, ka tā ir nenovalkama principa. Viņa kalpo ilgi, ļoti labi sevi jūtos, bezceļos, dubļos, purvos. Liels bagažnieks medņikiem var noderēt. Un tāpat pilstējus viņi var izmantot to mašinu tāpat labi, jo diezgan manevrīga, ekonomiska 9-10 litri patēriņš. Bet galvenokārt Hiluxu izvēlas medņiki, lauksaimnieki, cilvēki, kam vajag, lai mašina var izturēt lielu slodzi. Tad tā dītas un pārnes un kārta ir automāts un ir vēl viens kloķītis, varbūt pastāst. Jā, tas ir pazemināta karba, pazemināta pakapē. Tā ir manuālā, jā? Šitais ir automāts principā, jā, bet īpaši grūtus ceļa apstākļos jūs varat ieslēgt to pazemināto ar pilnu piedziņu un droši braukt gandrīz jebkura ceļa vai kalna. Un piedziņa ir pilnībā uz visiem rituņiem un viņa ir sabūtēta, jā? Šeit jūs varat braukt tikai ar pakaļpiedziņu, ja gribat pilstes apstākļos, lai taupīt degvielu. Grūtos apstākļos varat ieslēgt uzreiz pilnu piedziņu un pat pazemināt. Nu, un kāda ir kraunasība? Hiluxam ir 750 kilo bagažnika tilpums, ja, kraunasība. Nu, principā... Tad divas tādas kārtīgas āļņas un kādu cūciņu mierīgi tiek ieliekam un... Es neesmu mednieks, bet ticu jums varbūt, ka jā. Un kāds ir patēriņš? Reāli pilsēta var dabūt 9 video. Uz trases 8. Nopriekš tik liels mašīnas 9 litri, tas ir labi. Jā. Saspringtā sacensība diena ir aizvadīta, balvas ir sadalītas. Kāds ir ļoti veiksmīgs, kāds mazāk veiksmīgs. Lielākais veiksmīgs droši vien ir tas, kurš ir ieguvis ierocis savā īpašumā loterijā. Tuvajās Jāņi. Nākošajā nedēļā jāsteidz meklēt un atrast papardu ziedu, ko arī visiem medniekiem novēlam. Un brīdī, kad meklēsiet papardu ziedu, atcerieties, ka tikai mēs esam atbildīgi par to, lai vairotos mednieku saimu Latvijā. Izturamies atbildīgi pret šo pienākumu, lai mednieku nākošajā gadā ir vairāk.